Laikā, kad visapkārt smaržo ziedi, iznākusi dzejnieces Māras Bojāras pirmā autora grāmata Par ko vēl ziedēt man? Domājot par krājumā iekļauto dzejoļu galveno vēstījumu, dzejniece teica šādi. Nu, lai vai kā dzīvē klājas, cilvēkam ir jāsaņemas, jādara. Jā, un tad viņš labi jutīsies, un tad viņš būs tā kā plaukstošs zieds. Līdz šim iznākuši 6 kopkrājumi, kuros kopā ar citu autoru darbiem publicēti arī Māras dzejoļi, bet šī ir pirmā autora grāmata. Tā sadalīta 5 nodaļās, kurās var atrast gan nesen tapušus darbus, gan rindas, kas ierakstītas burtnīcās, gadiem ilgi gaidījušas nonākšanu pie lasītājiem. Māru iedvesmo viss, kas ir apkārt. Ar pantiņu sacerēšanu viņa aizrāvusies jau bērnībā, bet par nopietnu hobiju dzejas rakstīšana kļuvusi pirms aptuveni 6 gadiem. Pasākumu vadīja Inita Beneroviča. Viņa arī iepazīstināja klātesošos ar vairākiem Māras darbiem. Kaut ļoti dažreiz vajadzētu pabūt mirkļos, kas pilni saules. Ietrausties mātes klēpī, kā pietrūkst tādu nesautību mīļumu. Tēva rokas pleca, kas aptur, kad kājas kā neprātīgas skrien. Autora grāmatā iekļautajās vārsmās jūtama gan bērnības smarža, gan gadalaiku noskaņa. Autoris bērnību un jaunību aizritējusi Aiviekstes upes tuvumā, tādēļ šai upē veltīti diezgan daudzi darbi. Pie vecajām dzirnavām Vesetas straume Aiviekstē ieplūs draiski. Tur brālis ar laivu tik sen jau, pār Aiviekstī mani cēla tik skaisti. Pasākumā pirmizrādi piedzīvoja arī viena Māras dzejoļa ekranizējums. Dzejolim uz maniem pleciem video autori Ringa Nestere, savukārt mūzikas autori Maija Kīne. Grāmatā līdztekus dzejoļiem iekļaut arī autoras zīmējumi. Paredzēts, ka jaunais krājums būs pieejams arī Jēkabpils bibliotēkās. Māra Bojāre jau domā par nākamo autoru grāmatu, jo izdošanas brīdi gaida daudzas dzejas rindas. Sandra Pēgiļkāne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.